Jauns informatīvs raidījums 360 TV ziņneši. Šī ir tā fanzona, vai ne? Jā. Ko citi noklusē un notušē, mēs radīsim un piedzīvosim. Aiz katras ziņas ir cilvēks. Mēs viņu pamanīsim, novērtēsim. Nav jāiet dušoties, jāuz turien. Līdzi jutīsim. Apskatot tos postījumus ir, wow, tas ir kaut kas apbriesmīgi. Bēdu un prieku dalīsim. Viņa šodien ir pirmo reizi teātrī Rīgā. Viņa nekad nav bijusi. Darīsim visu, lai tu justos droši. Un došos turp, kur citi baidās spērt soli. Klātesoši ikdienas darbos un gaitās, no lauku viensētas līdz pilsētām. Atspēdzinošam svaigumam – džeks no interneta. Jauns informatīvs raidījums – 360 TV ziņneši no 18. maija 9.360 TV.